par pašvaldības budžetu izpildi 6 pusgadā. Tātad brīvo naudas līdzekļu atlikums mums ir gandrīz 12 miljonu eiro. Finanses situācija pašvaldībā ir stabila. Nodokļu ieņēmumi pret pagājušo gadu ir pieauguši par 1%. Pa 1%. Un pusgada plāns ir pārpildīts. Ja, tā kā, nu, es teikšu tā. Normāli, bet, protams, mēs jūtam to, ka valsts ir pašvaldībām atņēmusi naudu par labu valsts budžetam. Ja. Mēs to jūtam, jo nodokļu ieņēmumu pieaugumu vajadzēja būt straujāk. Vēl runājam par nodokļu ieņēmumiem. Turpinam palielināties Ventspilī apstrādājušās rūpniecības pienesums pilsētas budžetā. Tā piemēram, iedzīvot ienāk nodoklis, ja pirms 4 gadiem apstrādājušās rūpniecība deva 8%, tad šobrīd apstrādājušās rūpniecība dod 11%. Tā kā tā tendence ir stabila, un mēs ceram, ka arī turpmāk viņi lēnām ies uz augšu. Tā, kas tev vēl te bija tāds? Es, ka es galveno pateicu, jā. Jā, es to galveno pateicu, jā. Un par tiem sociālajiem tad tā vēlāk. Tā, labi. Šodien mums ir attīstības komisijas sēde, un viens no dienas kārtības jautājumiem ir izskatīt priekšlikumu, ko mēs saņēmām internetā. Es neatceros, vai no mūsu portālā, jeb arī Ventas balss portālā. Tur bija ierosinājums, ka vajadzētu padomāt un varbūt tādas kompleksos sporta laukumus bērniem, kādi mums ir visos bērndārzos, ka tos ierīkot arī bērnu pilsētiņās. Tāds priekšlikums. Nu, lūk, un šobrīd ir komunālā pārvalde un Arturas pilsētbūvniecības nodaļa paskatīs šo jautājumu. Tādā ģenplāna risinājumā šodien mēs to jautājumu skatīsim attīstības komisijā. Ja, mans personīgi priekšdoma ir, ka nu, ļoti labi, ka mums pateica priekšā, kāpēc mēs paši ātrāk neiedomājamies. Ja, ja, tā kā nu, vecāki ir acīgāki, kas paši ar bērniem iet, ka neiet, var neienākt prātā arī. Ja. Nu, lūk, tā kā mēs pie tā jautājuma strādāsim, es domāju, ka lielāku, mazāku mēs tādu pilsētu izveidosim, protams, atkarīgs no tā, cik ir tā vieta, jo neko jau jaukt mēs nejauksim. Nu tā, tas būtu. Nu, tad ir pabeigti labiekārtošanas darbi Pārventas meža parkā un džungļu takā. Tur ir jauni rotaļu elementi bērniem. Nu, tā kā aicinu Ventspilniekus izmantot jaunās iespējas. Viņš nav tur ļoti liels, bet nu, ir jaunas lietas. Nu, un ir nopirkts sienāzis un mārīte reņķu dārzam. Tā kā arī tas jūlija beigām šie elementi reņķu dārzā tiks uzstādīti. Tā, labi. Kas man te vēl? Jā. Jāsaka, ka mēs sekmīgi esam sadarbojušies ar valdību jautājumā par Eiropas struktūra fondu līdzekļu piesaistīšanu pievadu ceļu un ielu izbūvēju jaunajiem perspektīviem industriālajiem rajoniem, esošajiem industriālajiem rajoniem un termināliem esošajiem. Tad mums ir piešķirti papildus 7,1 miljonus eiro, un tas mums dos iespēju būtiski uzlabot jau tā labo ielu stāvokli, vai ir izbūvēt tur, kur viņas šīs ielas vispār nav. Nu, es nosaukšu tāds būtiskas kā lielais prospekts, kā tranzīta iela, Kroņa iela, kā tranzīta iela, Kustes dambis, Jēkaba iela,
Jā, nu, tie laikam būs galvenie, kas ko mēs līdz nākošā gada rudenim, tad veiksim lielus būvdarbus šī 7,1 miljonus eiro apmērā. Vai zināms arī tās jaunās ielas? Tā, es paskatīju. Tā. Nu, tāds īsti jaunas ielas te nebūs, jā. Te ir, vēl es aizmirsu pateikt, inženieru iela, jā. Inženieru iela, divi posmi inženieru ielas, kas, nu, ir vec, nu, nosacīti veci, jā, nosacīti veci. Nu, tā. Nu, jaunas ielas, tas ir ap to industriālo parku. Tur ir. Tā, labi. Jā, tad ir noslēgts līgums ar būvniekiem par stadiona skrejceļa seguma nomaiņu. Tas ir tāda laba ziņa. Nu, un jūs jau rakstījāt, Ventas balss lasīja, ir tātad iegādātas un samontētas jaunās pārvietojumās 1000 vietām skatītāju tribīnes. Jā. Nē, es saticis, kā viņiem tur gāja pirmā montāža. Nu, droši vien, kamēr piesit roku palēnām, jā, mēs ceram arī, ka mums izdosies šīs tribīnes regulāri izīrēt, tā kā arī atpelnīt kaut ko uz tā. Bet, nu, pats mums daudz notiek pasākumu neformālās vietās, un viņas arī var likt pa daļām, tā kā tas ir liels ieguvums pilsētai. Tā. Tālāk, jā. Tātad daudz dzīvokļu mājas, ko apsaimnieko pašvaldības sija nekustamie īpašumi. Aktīvi turpina darbu, lai siltinātu mājas, daudz dzīvokļu mājas. Šogad, tad, kā es jau teicu, 16 mājas tādas paredzētas, no tām 4 ir nodotas eksploatācijā. Nu, pārējām turpinās darbi. Un procedūras, kas ir vajadzīgas. Tā. Nu, tad es aicinu Ventspilniekus turēt īkšķi par Ventspils diviem sportistiem. Svarcēlāju Kohu un soļotāju Makars, ja? Kuri brauc uz Ķīnu uz jauniešu vispasaules olimpiādi. Latvijas izlases sastāvā, protams. Nu, es domāju, ka Koha ir labs izredzes, bet, nu, turēsim īkšķi. Kas vēl ir aizvien populārāks kļūst Ventspils ziedu paklāja festivāls, kas notiek pilsētas svētkos, un šogad tas notiks no 1. Līdz 3. augustam. Šobrīd ir pieteikušās 38 komandas. Jā, tas ir liels skaits. Tas mūs priecē. Un no 6 valstīm. No 6 valstīm. 38 komandas no 6 valstīm. Kas mūs sāk priecē, protams. Tad varbūt tāds neliels, bet tomēr ir izmaksāts pabalsts tiem skolniekiem, kas beiguši 9. un 12. klasi no maznodrošinātām un trūcīgām ģimenēm. Bāreņi saņēmuši. Nu, tas pabalsts apmērs ir no 36 līdz 43 eiro. Nu, visi ir saņēmuši, kam viņš pienāks.